Jaunā gripa vēršas plašumā. Trīs dienās strauji palielinājies saslimušo skaits. Latvijā reģistrēts arī pirmais smagi slimais pacients, kurš inficējies ar H1N1 vīrusu. Tāpēc ģimenes ārsti raizējas, ka Latvijas iedzīvotājiem ir par maz informācijas, kā pazīt jauno gripu un kā pret to cīnīties. Turpina Laura Vonda. Vēl pirmdien galvenais infektologs Jāzeps Keišs bija pavisam mierīgs. Kopš vasaras ar jauno gripu saslimuši 37 cilvēki, nekāda strauja saslimstība nebija manāma. Tagad, triju dienu laikā, vēl 16 gadījumi. Tie liek ar aizturētu elpu gaidīt, kas notiks tālāk, jo infekcijas perēklis vairs nav kaut kur tālu aiz okeāna. Lielākā daļa saslimušo nesen atgriezušies no Ukrainas, bet sieviete, kuras stāvoklis ir ļoti smags, bijusi Krievijā, Kaļiņingradas apgabalā. Pēc atgriešanās no šīs pilsētas viņa saslima. Un viņa apmēram nedēļu ārstējās mājā. Šī ārstēšana viņai nedeva pozitīvu rezultātu. Nu, un tā rezultātā viņa ļoti smagā stāvoklī nokļuva intensīvā terapijā. Galvenais infektologs iesaka tagad uz šīm zemēm nedoties. Jāpiebilst, ka šobrīd nekāda kontrola un drošības pasākumi nav ieviesti ne lidostā, ne arī autoostā. Par to nobežījušies ģimenes ārsti un piebilst. Pats ļaunākais ir tas, ka cilvēki pārāk maz zina par jauno gripu. Ne to, ka H1N1 vīrusu no sezonālās gripas atšķiras ar to, ka cilvēkam ir izteikti savus sklepus un pamatīgas iesnas, nevis vienkārši deguns ciet, ne arī to, ka šādos gadījumos nevajadzētu iet pat uz polikliniku, ārstam labāk piezvanīt pa tālruni, nemaz nerunājot par došanos uz skolu vai darbu. Bet, lai tik tālu nemaz nenonāktu, profilaksē lietot pretvīrusu zāles. Pirmkārt, jābūt ir diennakts telefonam. Tas tagad Anglijā ir, ka jebkurš iedzīvotājs var pazvanīt un paprasīt, ja viņam ir tādas vai tādas sūdzības, ko darīt. Kad valsts visur izplata lūk par šo te gripu lapiņas vai informē sabiedrību, kas nenotiekās. Ja? Šobrīd neviens neko nezin. Kas ir jādara, ja? Un ne tas nebūtu jādara mums ģimenes ārstiem, bet tas būtu jādara valstī. Pagaidām neatrisināts ir arī vakcinācijas jautājums. Šodien infektologiem vajadzēja lemt, kad sākt vakcinācijas kampaņu, ko potēt un cik vakcīnu Latvijai vajadzīgs. Taču šī sanāksme pārcelt uz nākamo nedēļu. Laura Vonda, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.